Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceres sils, kas pasaules mēroga sacensība rīkošana atpazīstama jau tālo aiz Latvijas robežām, šobrīd uzsākti darbi, kas gaidīti jau krietnu laiku. Līdz šim ikvienam, kas devās uz sporta bāzi, nereti savus spēkratus nācās pārbaudīt uz gana bedrainā grants seguma ceļa. Šobrīd, pateicoties valsts finansējumam, uzsākta vērienīga piebraucamā ceļa pārbūve. Paredzēts izbūvēt asfalta betona segumu, atbilstošu transporta līdzekļu slodzēm izbūvēt atbilstošu segas konstrukciju. Tāpat atjaunot gan šķērskritumus, garenkritumus, arī brauktuves geometriskos parametrus, izbūvēt ielu apgaismojumu, kas diezgan būtiski uzlabo satiksmes drošību. Un atjaunot ūdens atvades sistēmas. Lai arī vajadzība ir daudz un visi ar infrastruktūru saistītie jautājumi konkrētā projekta ietvaros, diemžēl netiks atrisināti. Kā uzsver speciālisti, iegūmas no paveiktā būs dubultā. Nav paredzēts atjaunot segumu uz stālokumiem, jo stālokuma teritorijas diezgan lielas un prasa lielus finansiālus ieguldījumus. Taču izbūvēts tiks celiņš līdz pat trasei ar domu, ka nākotnē varbūt iespējams varētu veidot arī sacensības, savienojot un izmantojot šo ceļu posmu. Šis ceļš ir plānots tā, ka būs izmantojams arī priekš roverslēpotājiem, arī pat treniņos tā, viņam būs arī duāla funkcija, ne tikai kā satiksmes, bet arī funkcija, kad pa viņu būs iespējas arī rollerot. Kā uzsver Meceres sila vadītājs Gunārs Ikaunieks, ceļa sakārtošana kā aktualitāte Meceres silā bijusi jau sen. Iespēja robežās tas uzturēts, taču asfalta nepieciešamība bijusi acīm redzama. Diemžēl kustība šeit uz sporta bāzi ir ļoti intensīva un bieži vien īpaši šajā slapjā laikā ceļš ir diezgan kritiskā stāvoklī brīžiem un, protams, priekš visiem, kas šeit regulāri brauc un viesiem, tas nebija tas patīkamākais. Šobrīd darbi uz ceļa notiks vismaz 3 mēneši. Kā tiks sportisti uz bāzi? Pa kurien tiks veidots kā cits ceļš vai kā? Nē, būvniekiem ir jānodrošina nepārtraukta kustība, un tāda bāze būs sasniedzama vienmēr arī pa šo pašu ceļu. Tiks organizēta satiksme un darbi tā, lai varētu piekļūt bāzei, jo procesi sporta bāzē neapstājas. Ir sācies arī jaunais mācību gads, un jau vakardien bija ļoti daudz jauno. Sportot gribētāji pie treneriem, kā es vakarā novēroju ar vecākiem, šeit ieradušies tā, ka tas priecē, tā, ka viņiem būs iespēja nokļūt bāzē pa ceļu arī remonta darba laikā. Ceļa izbūves kopējās izmaksas sastāda aptuveni 217 tūkstoši eiro, kas ir daļa no finansējuma, kas valsts budžeta ietveros šogad piešķirts sporta bāzes attīstībai. Vēl finansējuma ietveros paredzēta hidrantu sistēmas izbūve mākslīgā sniega ražošanai, kā arī retraka iegāde trašu uzturēšanai.